Situācija ar lielo satiksmes negadījumu, kā arī tajos cietušo un bojāgājušo skaitu Latvijā uzlabosies vien tad, kad cilvēki pie stūres nesēdīsies rūpju un problēmu nomākti vai arī ar domām par darbu, bet gan labā noskaņojumā, uzskata satiksmes drošības eksperts Oskars Irbītis. Vienlaikus viņš gan norāda, ka nemazāk svarīgs ir arī transporta līdzekļu tehniskais stāvoklis, kā arī autoceļu seguma kvalitāte. Pirmkārt, pirmā lieta, kur noteikti nevajag ekonomēt, tas ir riepas. Ir pirmkārt jāizvēlās ceļa apstākļiem atbilstošas riepas, gan vasarā, gan ziemā. Un būtu jāizvairās no braukšanas visu gadu, piemēram, ar ziemas riepām, jo vasarā viņas tomēr ir pārāk mīksts. Tāpat ir izvēlēties riepas, vajadzētu Latvijas apstākļiem izvēlēties riepas, kuras ir ar maksimāli labiem rādītājiem akvaplanēšanai. Tad akvaplanēšanas noturīgas riepas. Tāpat arī nevajadzētu taupīt uz bremzēm, nevajadzētu taupīt uz rītošās daļas remontu. Jo, ja mēs ieguldām pietiekoši kvalitatīvas detaļas, tad attiecīgi mēs varam uzskatīt, ka viņas ilgāk turēs. Līdz ar to, jo mēs esam pārliecinātāki par savu automobīlu, jo drošāk mēs jūtīsimies uz ceļu. Ja mēs braucam un domājam par galdojošiem gultņiem vai pusnodilušām riepām, tad, protams, mēs nevaram garantēt drošību. Taupīt uz automobīļa tehnisko stāvokli, nu, tas ir diezgan muļķīgi. Jo galā ir ne jau mēs tikai sevi apdraudam, mēs apdraudam arī apkārtējos. Kad mēs nonāksim līdz tai apziņai, ka mana rīcība uz ceļa ir svarīga un nozīmīga kopējai satiksmē, tad arī sāks strauji uzlaboties šis vispārējais stāvoklis un satiksmes drošībā. Nu, es ceru arī līdz ar to arī valstī, jo šī apziņa par pareizu rīcību, par noteiksim, neekonomēšanu uz kaut kādām lietām, uz nozīmīgām lietām tieši, ir novērt pie tā, ka attīstās gan daudz labāk gan šī sabiedrība, gan līdz ar to arī satiksmes drošība kā tāda. Tāpēc, pēc manā domā, nevar skatīt atrautu satiksmes drošību no sabiedrības vispārējā stāvokļa. Jo, ja cilvēks ir nomākts darbos, ja viņš ir nomākts savām problēmām, tad, protams, arī uz ceļu viņš uzvedās agresīvāk. Ja sabiedrībā mums ir kārtībā, mēs varam būt relaksēti pietiekoši, līdz ar to satiksme arī būs drošāk, stabilāk, kritīsies bojāgājušo skaits, negadījumu skaits kā tāds. Satiksmes negadījuma statistikas izmaiņas Latvijā pēdējo gadu griezumā ir nelielas, taču uz Eiropas kopējā fona situācija ir dramatiska, atzīst eksperts. Jo, ja mēs skatāmies pēdējos 3 gadus, tad rādītāji īstenībā mūsu Grietlāni, piemēram, 17. Gads mums bija labākais, kāds jebkad ir bijis no visiem gadiem. Vismazākais bojāgājušo skaits. Vienīgais jāsaka tā, ka 17. Gads mums bija tāds gads, kad nu, īsti nebija vasaras. Līdz ar to nobraukto kilometru skaits bija salīdzinoši neliels. Pagājušais gads, tad lieciens it kā uz augšu, bet pagājušais gads mums izcēlās īpaši ar ļoti labvēlīgiem apstākļiem, gan ceļošanai, gan atpūtai, līdz ar to nobraukto kilometru skaits strauji palielinājās. Ja mēs skatāmies tādā 5 gadu griezumā, tad situācija ir diezgan stabila. Nav tā, ka šī statistika ļoti, ļoti lēkātu. Šīs izmaiņas, nu, tātad mums sanāk kaut kā 10% robežās. Nu, būtībā tas ir jāskatās tātad ilgākā gadu griezumā, un es domāju, ka ieviešot gan šos jaunos tehniskos līdzekļus, gan policijai dabūjot jaunus transporta līdzekļus, veicot izmaiņas arī administratīvo pārkāpumu kodeksā, situācija pakāpeniski stabilizējas, un es domāju, viņi drīzumā arī uzlabosies. Jā, kopējā Eiropas skatu punktā vai ne, ir, nu, mēs neesam paši labākie. Šobrīd mēs esam vienā līmenī ar Bulgāriju un Rumāniju, bet jāsaka tā, ka nu, salīdzinot viņu situāciju ar mūsu situāciju, tad varbūt mums ir jāiesceļ jautājums tomēr par infrastruktūru. Jo it sevišķi ņemot vērā, ka 80% no visas satiksmes ir koncentrēta Rīgas apkārtnē, tad ieskaitā Rīgas pilsētā, tad tas, kas piemēram šobrīd notiek Rīgas pilsētā, diemžēl
negatīvi ietekmē arī visas Latvijas kopējo statistiku, cieši ņemot vērā to, ka šogad ceļa stāvoklis tik tiešām ir vienkārši bēdīgs. Kā īpaši spilgtu piemēru tam, kā nevajadzētu būt, ir bītis min bēdīgi slaveno Aleksandra Čaka ielu Rīgā. Protams, to, ko mēs šogad ļoti uzskatām varējām vērot tieši Rīgas pilsētā, tad bija viens brīdis, kad, piemēram, tā pati Čaka iela izskatījās kā pēc kara. Tātad vienās bedrēs remontu praktiski netika veikti. Un tad brīdī strauji pieauga salīdzinoši neliela negadījuma skaits. Tātad tie, kas attiecās būtībā pa laimi uz apdrošinātājiem, bet tomēr statistikai viņi iekļūst. Līdz ar to daudz sīku negadījumu, kas bija skaidrojami būtībā transporta līdzīgi manevrēšana. Tātad Čaka iela salīdzinoši šaura iela, lai gan tur pietrūkst kaut kādu pusmetru laikam, lai ja mēs varētu uztaisīt divas joslas katrā virzienā. Bet automobiļi vienalga pārvietojas divās joslās, tātad tuvāk nekā tas būtu pēc standarta nepieciešams, un līdz ar to beidzot kaut kāds sīks manevrs, tas lielāks izredzes, ka viņi stāvās starpā sadursies. Tāpēc tas ir viens no piemēriem tikai. Tas, ko mēs vēl varam redzēt, ka aplūkojot servisu, statistikas apkopojot servisu tāmis, tad izskaitā arī skatoties, kā tiek konstatēt defekti tehniskajās apskatēs, tad ļoti daudz no šiem defektiem tieši ir radušies slikta ceļa stāvokļa dēļ. Tātad daudz bedris, līdz ar to bojājās ātrāk automobīļi, jau vairāk sabojāt automobīļi, jo riskantāk viņi kļūst arī satiksmē uz labiem ceļiem. Tātad mēs nokļūstam tādā kā aburtajā lokā. Tādī skaitā ir, ja automobīls ir sabojājis uz slikta ceļa, piemēram, amortizāciju, tad pārvietojoties arī pa labu ceļu ceļu pa zemes ceļu, tad beigta amortizātori vai slikta amortizātori ļoti veicina saucamās trepas veidošanos. Tad vienkārši tiek izdauzīta ceļa. Jā, un tad atkal mēs nokļūstam kaut kādā aburtajā lokā. Tāpēc, ja ceļi netiek pareizi uzturēti, ja netiek ieguldīt līdzekļi un regulāri tas netiek darīts, tad, protams, mēs nonākam tajā stāvoklī, kurā mēs esam nonākuši šobrīd. Centrālās statistikas pārvaldes apkopotā informācija liecina, ka pēdējo 5 gadu griezumā ceļu satiksmes negadījumu skaits viena gada laikā svārstījies no 3692 2015. Gadā līdz 3975 pērni. Tajos bojā gājuši 2014. Gadā 212 cilvēki, 2015. Gadā 188, 2016. Gadā 158, 2017. Gadā 136 un 2018. Gadā 150 cilvēki. Latvijā ar vidēji aptuveni 90 bojāgājušajiem uz miljonu iedzīvotāju pēdējo 5 gadu laikā ieņem stabilu trešo vietu Eiropā, kamēr vidēji Eiropas Savienībā šis rādītājs ir 51 cilvēks uz miljonu iedzīvotāju.